šodien video nedaudz citādāks. Es piekdienu spēli neredzēju, tāpēc, ka reizēm gadās, ka tomēr nevar to spēli redzēt. Tāpēc šodien spēli mēs skatīsimies kopā. Jeb es skatīšos spēles labākos momentus un centīšos uz tiem reaģēt kā parastā mācis uz ārmals video apskatā. Protams, tas būs nedaudz citādāk, tāpēc pamēģināsim. Jau mazākums, pirmā perioda pašā sākumā, jau mazākums. Kaut kā nepārsteidz. Bet, protams, pirmie iespaidi vārtos Gaļimovs, kas ir nedaudz pārsteigums, tāpēc, ka Proskurjakovs visu laiku ir bijis skudras izvēle. Un, protams, arī tie agrie mazākumi. Es nezinu, kāpēc šis mazākums notika, es nezinu, kā šis mazākums notika, bet pirmā perioda pašā sākumā mazākums īsti nevajadzētu ņemt. Un, protams, vārtu zaudējums pret Jokerit mazākumā, jā, tas ir loģiski. Ok, pirmais periods, bet Rīgas Dinamo tāpat ir savā zonā. Oi. Skaisti. Jā, skaisti izspēlēja Jokeri. Reizēm meistarība vienkārši uzvar. Tas ir Jokeri. Ak, šausmas. Jā, tas bija skaists gols. Jokeri spēlētāji, protams, meistarīgi. Rīgas Dinamo aizsardzības sistēmas vienkārši nav bijusi iespēja tādu izveidot. Tāpēc, protams, loģiski, ka vairāk šādu meistaru darbu notiks pret Rīgas Dinamo, bet tomēr tas ir Jokeri, to ir jāgaida. Pēc Covid pauzes izkrīt 10 cilvēki, pakāpeniski katru spēli pievienojas jauni, bet tas īsti neko nedod, ritms nekāds nav iespējams. Tāpēc laikam jau loģiski, bet jau 2-0 pirmā perioda vidū pret Jokerit, tādā bedrē nedrīkst ierakties. Un vārtu priekšā aizsargi neizdarīja savu darbu. Protams, ka aizsargi neizdarīja savu darbu, bet šī aizsargi, tas ir Mamčits, kurš ir spēlējis divas spēles līdz šim, un tas ir Vitāseks. Jā, Vitāsekam varbūt vajadzēja nospēlēt labāk. Bet no Mamčica, atceroties pagājušo sezonu, atceroties, kā viņš spēlēja vārtu priekšā, es īsti neko citu negaidīju. Vitāseks vienkārši nogulās! Cierkals skatījās hokeju, Mamčits skatījās hokeju, ko tur varēja citu padarīt? Gaļimovam vispār nekādu variantu. Ok, atkal vairākums, otrā perioda pašā sākumā, tu šausmas! Nedrīkst noraidīties, pret Jokerit vienkārši nedrīkst noraidīties. Es nezinu, cik bieži mums ir nepieciešama šī mācība, bet laikam nepietiek. Ak, šausmas, kā šeit strādā uzbrucēji. Černovs un Meija, ajajaj, tādas ripas nedrīkst laist cauri. Un Hapelam pat bija laiks, viņš varēja apstrādāt ripu, un pirms Gaļimovs vispār pārvietojās, vai Vitāseks viņam kaut ko tur darīja. Ok, tagad musēja vairākumā, tas priecē, vienmēr vairākums priecē. Dārziņš, jā, protams. Dzieris! Opa! Dzierkalam šī ir bijusi vienkārši fenomenāla sezona. Visās spēlēs, kuras es esmu redzējis, Dzierkals ir bijis labākais, aktīvākais spēlētājs katrā no tām. Viņš vienmēr veido momentus, viņš vienmēr atrod iespējas uzbrukumā, viņš vienmēr panāk kādu vairākumu Rīgas Dinamo komandai un atkal viņš gūst vārtus, viņš gūst piespēles. Tas ir ļoti svarīgi. Un Dzierkals ir talantīgs un jauns spēlētājs pēc tā pasaules čempionāta, kur Bobs Hartlīs viņu īsti sastāvā neņēma pēc tās briesmīgās sezonas Somijā, kur viņam bija tas savainojums, kur Ankipāns viņu vēl atzina pirms sezonas par nederīgu Rīgas Dinamo. Tas viss varēja iedragāt Dzierkala pārliecību, bet acīm redzami viņš ir atnācis uz Rīgas Dinamo spēlēt. Viņš ir atnācis pierādīt to, ka viņš var. Un pagaidām viņam tas izdodas. Viņš ir labākais spēlētājs Rīgas Dinamo komandā. Viņš izskatās vislabāk no visiem. Visās spēlēs viņš rāda šos momentus. Un man prieks, ka Skudra viņam dod iespēju spēlēt pirmajā vairākumā. Šeit ļoti labi uz vārtiem Gaigra Čovs, bet arī Dzierkals uz atlēkušo ripu. Uz atlēkušo ripu ļoti aktīvi. Antila, jā, viņš ir milzenis. Ak, šausmas. Bija aizsegts. Pats savējais aizsedza. Murijs, jaunpienācējs. Jā, tieši pirms metiena ikonēns. Tur Gaļimovam vispār nekādas izredzes nebija. Ok, Rīgas Dinamo zaudē 4-1. Es šaubos, vai kāds īsti gaidīja daudz ko vairāk. Galu galā Rīgas Dinamo ir pēdējā vietā savā konferencē un priekšpēdējā visā līgā un tomēr Jokerit ar savu uzbrukumu spēku. Un ar to, kā viņi nospēlēja pret Rīgas Dinamo iepriekšējā spēlē, tad es vispār negaidīju nekādu citu rezultātu. Viņi sadragāja Spartaku vēl pirms šīs spēles. Es domāju, ka būs tieši tāpat.
vispār nedaudz labāk tomēr nekā es gaidīju. Es domāju, ka šeit nav nekādu variantu līdz atgriežas visi ar Covid saslimušie. Jo Rīgas Dinamo sastāvs jau īpaši uzbrukumā ir ļoti iedragāts. Whites ir spēlējis maz un viņš ir spēlējis slikti. Tas pats ar Indraši. Arī Paršins mums ļoti pietrūkst Lipons ar savu agresivitāti. Iespējams, ka Rīgas Dinamo būs kāda papildinājuma. Mēs jau dzirdējām no Lotāra Zariņa, ka Rīgas Dinamo it kā ņems 3 pirmās maiņas uzbrucējs leģionārs. Tam es absolūti neticu, jo nav naudas. Es neticu, ka ir naudas veseliem 3 uzbrucējiem no Ziemeļamerikas leģionāriem. Bet es ticu, ka kāds papildinājums noteikti būs. Es esmu pārliecināts, ka Lotāra avota nav no tukša gaisa izvilkta. Tā kā noteikti būs ļoti interesanti skatīties, kas notiks ar Rīgas Dinamo. Vai šie spēlētāji, kas būs Rīgas Dinamo, vai tie būs tiešām no Ziemeļamerikas, vai tie būs ņemti no tikko brīvo aģentu tirgus atvērtā NHL, vai tie būs kādi spēlētāji, kas it kā būtu kaut kādā 4. maiņā, AHL pirmās 2-3 maiņās. Vai tie būs tie spēlētāji, kas nāks, vai arī tie būs kādi spēlētāji no Eiropas, tipu Ziemeļamerikāņi, Macmillans, Eštons, šie joprojām ir brīvi aģenti, es viņus ļoti vēlētos redzēt Rīgas Dinamo. Noteikti nepietrūkt tā cīņa vārta priekšā, ko vienmēr dod Eštons, ko vienmēr dod Macmillans. Tas Rīgas Dinamo ir vajadzīgs. Tā kā redzēsim, ko izlems Skudra, ko vispār Skudra var atļauties. Nu un cerams, ka Rīgas Dinamo nākamajā spēlē tomēr nospēlēs nedaudz labāk, ka Rīgas Dinamo savāksies, bet nu fiziskā sagatavotība nav. Tā nav gluži hokejistu vaina šajā gadījumā. Nu un, protams, arī spēļu ritms. Nav šī spēļu ritma. Ir diezgan traki ar Rīgas Dinamo. Un man vienkārši fascinē, ka jau parādās raksti, kur Savickim ir jāsaka, ka mēs Skudru neatlaidīsim. Es vispār nesaprotu, kā šobrīd varētu rasties tāds jautājums, jo Skudra tomēr ir bijis ļoti sarežģītā situācijā. Bet, nu, protams, komandai ir jāspēlē labāk. Tā kā tad jau redzēsim, kā Skudra tiks galā ar visiem šiem pienākumiem. Bet, tikmēr, ja tev patīk šis video, spied laiku abonē kanālu, lasi sportagalds.com, dažādi interesanti raksti par visādiem sporta veidiem. Un tad jau tiekamies nākamajā, cerams, ka jau normālākā Mantas uz Ārmales video apskatā. Atā!